Jau sesto gadu pēc kārtas rallija sezona Baltijā sākas Alūksnē. Latvijas un Lietuvas rallija sprinta čempionāta pirmais posms. Baltijas, Krievijas, Somijas un Ukrainas ātrākie rallija braucēji. Pārsteigumi un piedzīvojumi. Tas viss tevi sagaida 15. un 16. Janvārī Alūksnē. Un galvenais skatītājiem ieeja rallija Alūksne norises vietās ir bez maksas. Tikamies rallijā Alūksne 2016.